Re, viss ēters ir te! Ja ārkārtējo situāciju pēc 12. māja nepagarinās, tad centralizētai eksāmeni skolu beidzējiem šogad būs. Tie visticamāk varētu norisināties jūnijā un jūlijā, un daļa uzdevumu skolēni varētu kārtot arī attālināti. Bet satraucošu tendenci atklāja šonedēļ veiktā topošo absolventu aptauja. Tās dati rāda, ka attālināto mācību laikā 88% skolēni nejūtas pietiekam labi sagatavoti gaidāmajiem gala pārbaudes darbiem, stāsta Vītāns Rata. Labāk atteikties no centralizētajiem eksāmeniem gribētu pārliecinošs vairākums topošo absolventu. Šonedēļ Junior Achievement veiktā aptaujā secināts, ka 88% 9. un 12. klašu beidzēju uzskata, ka mācoties attālināti, pilnvērtīgi sagatavoties centralizētajiem eksāmeniem viņi nevar. Ja viņiem šis eksāmens notiktu kaut vai jau pēc mēneša, tas, ko viņi ir teikuši, kad viņi nejūtās gatavi. Ir tikai 12%, kur saka, ka viņi ir pietiekami sagatavojušies eksāmeniem un būtu gatavi šos eksāmenus likt. Eksāmenu rezultāti noteikti būs sliktāki, kā viņi ir bijuši līdz šim, un tie ir galvenie riski. Izglītības ministra gan ir pārliecināta, ka līdz marta vidum, kad sākās attālinātās mācības, visa mācību viela gan 9. gan 12. Klašu skolēniem ir apgūta un tagad zināšanas tikai jāatkārto. Turklāt eksāmeni šogad koronavīrusa dēļ varētu būt vieglāki. Tā vairāk ir tieši valsts izglītības satura centra izšķiršanās, lai mēs šobrīd mazinām eksāmenu apjomu. Protams, ka mēs rēķināmies, ka šī psiholoģiskā spriedze pastāv. Un tas nozīmē, ka tas būtu diezgan pareizs risinājums. Un otrs, ka ja mēs izšķiramies arī par šo attālināto daļēji, vismaz piemēram mutiskai daļai eksāmenu, arī tam viņi varētu būt gatavi. Tomēr arī šis vēl nav gala variants un arī precīzus eksāmenu datumus pagaidām nenoteic gaidot, kādi būs epidemiologi ieteikumi un pētot, kā rīkosies citas valstis. Vītāns Stratigors Tūns, Latvijas televīzija.